Un tu gribētu, ka tavs sīk izaugt tā kā es? Nē. Bet ja tu rīt mirti, ko tu teikti saviem bērniem? Es nezinu. Es nācu ar Artūru ar ideju, ar tēmu, un mēs tomēr esam vienaudži, un viņš kaut kā ļoti uztvēra manu domu, ka mēs vēl nevarējām precīzi noformulēt, bet reizņā mēs ļoti labi sapratām, ka mums jārada šī laikmeta varonis. Dramaturgs Artūrs Dīces lugā arī vaļiem ir baila raksta par savu 30-gadnieku paudzi. Galvenajam varonim Jānim Bēziņam, tipiskam latvietim ir veiksmīga karjera, laimīga ģimene, vecāki bērni, nauda, ceļojumi, viss kā kārtīgā dienas un gada plānotājā. Bet kāpēc tas nesagādā prieku? Gribas tam cilvēkam pieslēgties un tiešām parakties drusku dziļāk tajā visā. Bet tā ikdiena ir tāda viņam, ka tā nav pierasta lieta, tas ir kaut kas nebijis. Tam nav vietas ikdienā, tam nav vietas. Un tikko tu sāc atvēlēt tam vietu, tad viss sāk šķobīties mazliet, jo ļodzīties un rodās problēmas. Ziemassvētkos mēs te pie loga liksim eglīti. Tāpēc arī nosaukumā ietverts ir bailes. Ja? Mums pirmkārt jātiek galā ar savām bailēm. Tad mēs tiksim galā ar bailēm, arī mēs atradīsim šo drosmes lielo koeficientu rīkoties pareizi. Anna Bērziņa un Jānis Bērziņš, lomās aktieri Maido Veika un Ģirds Liuzniks, ir kā skaista ideāla fotogrāfija uz žurnāla Vāka, par kuriem raksta privāti izdevumi. Kas ir tas brīdis, kad viņi ielūkojas arī savā dzīvē? Viņš nevis sāk tā kā ar maziņu, bet viņš uzreiz tā aiziet maratonu, aiziet jānoskrien maratons. Kaut gan nu, varbūt vajadzēja sākt vispirms 5 apļus ap māju, nu tā kā vienkārši saprast, kas tas tāds ir, bet nē, aiziet. Stāsts jau tieši par to ir. Ja tu izdari tās mazas, savas mazās, kaut kādas savādākas izvēles, savādāku sapratni, savādāku reakciju, tā tālāk, tu gribi, negribi ietekmē visu to perimetru. Sistēmiņu bišiņu pagrozi. Katrs no izrādes varoņiem sadzīves drāmā par mūsdienu Latvijas cilvēkiem ir kā sprīdītis, kas meklē laimīgo zemi. Viņu iekarojamā virsotne ir scenogrāfa Reiņa Suhānova skatuves telpa. Stāsts ir par jaunu vīrieti, kurš vēlas ielikt savā mājā logu. Ir kā liekas tik vienkārši. Kas ir neielikt logu? Viņam ir māja, bet viņš tieši izdomā, ka šeit, tieši šajā vietā, ir jābūt logam. Bet viņš ar savām rokām to vēlas? Jā, tieši tā. Mūzika izrādē rakstīs Edgars Mākens, gaisa mākslinieks Oskars Pauliņš, video mākslinieki Linda Ģībiete un Toms Zeļģis. Pirmizrāde 8. martā uz Nacionālā teātra Lielās skatuves. Ielza Strenga, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.